Re, viss ēters ir te! Vēsturnieku izglītību Jelgavniekam Krišānim Langem ļaus izpētīt senatnē veidotas ēkas un pēc to parauga pašam savām rokām uzcelt energoefektīvu pasīvo salmu māju. Tā ir vidē draudzīga visos iespējamos veidos, turklāt gan ļoti silta un gaiša, gan ļaus ievērojami ietaupīt elektrību un apkuri. Baļķi no savu vietējā 1 hektāru lielā meža. Salmi mājai no iepertim esošās savas pļavas, bet māls mājas iekšējo sienu apdarē no ānes. Tādā veidā Krišānis Lange no Jelgavas novada Jaunsviru laukām uzrasēs un uzbūvēja savu energoefektīvo aptuveni 200 kvadrātmetrus lielo divstāvu salmu māju. Vēsturnieks idejas smēlies gan Brīvdabas muzejos, gan Dānijā kādā eko ciematā. Ja ir laika pārbaudītas vērtības pārsimts gadus, tātad viņas funkcionē dabā, fizikā. Ja? Tātad tas ir zināms pierādījums. Ja? Un tad ir kaut kādas tagad mūsdienu jaunās tendences, kas vairs nav īpaši nebalstās būvfizikā, bet tirzniecībā, marketingā, kad ļoti bieži tirgotāji iestāsta, kādi materiāli ir jālieto, tur kāda ir pareizā tehnoloģija un pēc tam, kāpēc tur pūst. Nu, nezinu, kāpēc, droši vien nav pareiza tehnoloģija ievērot. Krišānis uzskata, ka salms ir zelta vērtē, un tā arī izskatās, jo būvniecībā tas ir augstvērtīgs materiāls. Salma trubiņas ir kā lielisks izolācijas materiāls, lai ierobežotu vēja caurplūstamību. Mājas ārpuse ir apmesta ar kaļķi, bet mājas jumtu klāja sūna un citi izturīgi augi, kā arī iekšējie materiāli, kas veido blīvu masu jumta izolācijai. Sūna ir šī, bet šie te ir sukulenti, jeb laimiņi. Un viņiem ir nu, tāda sava ļoti... Viņi ļoti seni augi no dinozauru laikiem. Katrai salmu mājai ir savs patiesības spogulis, jeb atsegumi sienā, kas apliecina, ka mājas pusmetru biezās sienas ir no salmiem. Arī te mājas iekšienē ir vairāki atsegumi sienā, kur var redzēt izmantotos salmus. Un tā viņš ir saprasēts starp dubulto karkasu, tas ir 2,5 uz 15 dēļi, un kas stāv vertikāli un tur jumtu, un tad starp spraugāja salmu ķīpas saliktas, nospriegotas uz leju, un pēc tam ir nopucētas ar trimmeri, nu, lai taisni. Patiesībā māja ir ļoti silta un gaiša, jo tās logi ir izvietoti tā, lai veidotos saules lamatas visu dienu. Un tas lēnām pamazām viņš izplatās, tas siltums pa māju arī tā kā. Un ziemeļu puse, visa tur ir daudz mazāki logi, un arī jumts ir nošķelts tā, ka viņš ir rietuma vēju šķeļi, ja? Tā tad neatdzesē tik daudz. Un māja vairāk ir atvērta dienvidiem tieši. Dienvidi ir tur, un maksimāli tas siltums uznāk. Tas definējās kā pasīvais solārais dizains. Šādu māju uzcelt ir vismaz divas reizes lētāk nekā izmantojot mūsdienu standarta risinājumus. Tā kā māja celtu pašu spēkiem, tad celtniecības process aizņēmis pāris gadus. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.